Labvakar! Mēs tiekamies sarunā par domstarpību risināšanu skolu gaiteņos, klasēs. Un šajā sarunā ar mani kopā ir šodien Kārlis Andersons, Montessori pamatskolas direktors, tētis ar pieredzi pedagoģiskajā izglītībā, ne pārāk sen. Un būšana arī uzņēmējdarbības vidē, kā ir iespēja salīdzināt to, kāda ir mūsu pratība domstarpību risināšanai skolas vidē, kāda privātā sektorā, un redzējums arī par to, kur gribam virzīties. Tad es gribu iepazīstināt ar otru sarunas biedru Ilzi, Ilzi Sondoru Drukaisku, kas ir Rīgas Austrumu vidusskolas direktora vietniece un arī sociālo zinātņu skolotāja. Labvakar! Un man līdzās ir Dace Kodzeva, juriste, kas darbojas ar jautājumiem intelektuāla īpašuma jomā, ir trīs bērnu mamma, un mēs skaitījām pirms diskusijas sākuma, ka Daces stāšs jau kā vecākam izglītības sistēmā, nu, ir teju 10 gadi. Mani sauc Ilze Dzenovska. Vakar. Mani sauc Ilze Dzenovska, un es ikdienā palīdzu cilvēkiem, organizācijām, risināt domstarpības, veidot cieņpilnas sadarbības un arī cieņpilnas sarunas. Un, mana tuva sirdī tieši ir izglītības vidas skolas ar viņu spēju un nespēju risināt konflikts un arī tieši prasmes, ko mēs varam iedot, attīstīt skolēniem, jo viņi beigu beigās, jo ātrāk viņi ierauga dažādus veidus un varbūt cieņpilnākus veidus, kā mēs risinām domstarpības, jo lielākas izredzes mums ir redzēt šo sabiedrības kultūras maiņu, kur mēs vairāk sadarbojamies nekā cīnamies. Nu, lūk, man jāatzīst, ka mums ir tāds liels izaicinājums turēt fronti Lampas festivāla karogu kā tādai klātienes vietai un būt vienīgajiem, kas esam ārā zem klājas debesis. Un vienlaicīgi apzināties to, ka lielākā daļa auditorijas ir pie ekrāniem, un es teiktu, ka es ceru, ka nākamais gads noteikti būs klātienes gads, bet nestoties uz to, tātad pie mūsu tēmas, es gribētu sākt, kā mēs to sarunu veidosim, mums tādas trīs tēmu bloki, mēs runāsim par to konfliktu cēloņiem, pratību tos risināt par varas attiecībām, kuras neizbēgami dažādos veidos izgaismojās skolas vidē, un tām varas attiecībām, kādas nu, mēs pieredzam starp visām iesaistītajām pusēm, un par atbildību, par spēju atbildību dalīt, par drosmi dalīt atbildību ar visām iesaistītajām pusēm domstarpību risināšanā. Un cerams, ka mēs arī kopā ieraudzīsim kādu ceļumaizi, tad vismaz tādu varbūt vērīgāku aci katrā no klausītājiem un skatītājiem attiecībā pret savu dzīvi un savu līdzdalību domstarpībās, ar kurām jūs saskaraties, jūsu bērni saskarās, Un tad kāds ir tas piliens, kuru jūs ikdienā piliniet tajā mūsu sabiedrības cieņpilnajā domstarpību risināšanas kultūras mārkā vai telpā. Sākšu ar Ilzi. Ilzi, tu nāc no lielākās skolas. Šeit jau Montessori skola, ko Kārlis pārstāv, ir kiet mazāk. Tad būs tas spektrs pieredzētais ar domstarpībām un skolas dzīves ainās ir iespējams plašāks. Tāpēc tas ir mans pieņēmums tikai. Kā tu teiktu, kas ir tie... kas ir tie galvenie cēloņi un cik ļoti mēs gribam pamanīt šīs domstarpības un konfliktus skolas vidē un kādas mums ir iespējas arī viņus nepamanīt? Nu, konflikti ir ikdienas principā sastāvdaļa, jo ir informācija, kuru mēs katrs redzam varbūt no sava skatu punkta. Mēs saprotam, varbūt kaut ko nesaprotam, un ja mēs kaut ko nesaprotam,
dažbrīd rodas konflikti, dažbrīd rodas konfliktu izskaidrojumi. Un, nu, principā šos konfliktus var atrisināt tikai izskaidrojot, pārunājot, precizējot informāciju, ja, un uzklausot dažādos viedokļus, dažādās puses. Nu, tādā veidā konfliktus mēs varam atrisināt. Pārsvarā, nu, tas ir no kaut kādas informācijas izpratnes no sava skatu punkta. Tad, kad šo piemēru tu mini, tad es dzirdu, ka informācijas aprite un tas veids, kā mēs viņu tulkojam, ir viens no tādiem cēloņiem, ar ko nākās saskarties. Kas ir tad tie cilvēki, ar kuriem ir šie konflikti tajā tavā pieredzē konkrēti? Nu, bieži vien tie ir pedagogi un vecāki, jeb šo, nu, arī skolas administrācija un vecāki, kā arī... Šodien taisni es pajautāju skolēniem, ja, kas viņiem ir tie konflikti, kur rodas, ja, nu, kad neizprot viens otram sacīto, kad domstarpības rodas tajā, kā mēs to informāciju nododam un kā mēs saņemam to informāciju. Vai bez informācijas nu, dalīšanās vai tieši otrādi nedalīšanās vai kaut kāds... Nu jā, pārprastas uztveres ir vēl kas, ar ko tev nākās saskarties kā nu, skolas administrācijas pārstāvēju un arī varbūt var pastāstīt par savu skolas specifiku, jo jums ir dažādas, nu, dažādas mērķi grupas vai dažādi nu, vecāki ar, un bērni ar dažādām interesēm un vajadzībām, kas varbūt nav tik tipiski kā tāda klasiska skolas vida. Nu jā, mums ir skolēni, kas ir vispār izglītojošās klasēs mācās, un ir skolēni, kas mācās klasēs ar tādām speciālām vajadzībām, kur ir runas un traucējumi valodas. Un gribētu teikt, ka konflikti skolēnu starpā, jā, ir biežāk, tie ir varbūt jau iepriekš izskanējušais vārds, tātad mopings, kad... Varbūt ir ķircināšana un apsaukāšana. Savukārt, pedagogiem un skolēniem ir vairāk tā izpratne. Nu, pedagogs ir vecāks un arī te parādās tā pedagoga varbūt nostāja vara zināšanas, ja, nu, kad nerodas tie konflikti tik bieži. Ja, bet... Katrs vecāks, protams, mīl savu bērnu un tic savam bērnam, un bieži vien konflikti rodas no tā, kādu informāciju bērns aiznes uz mājām. Un pēc tam varbūt nāk, nu, rodas kaut kādi konflikti, ko nākas pedagogam izskaidrot. Nu, noskaidrot šo konfliktu cēloni un izskaidrot šo situāciju. Es tad tev jautāšu tā, vai tavā skolas pieredzē ar to arī tas viss noslēdzās, tad ir pārpratumi, bērni informē vecākus vai tieši otrādi kaut kā varbūt neinformē, vecāki to uztver vienā vai otrā veidā un tad notiek, kas tikšanās zvans ar skolotāju un tur tas viss beidzās. Es esmu dzirdējis, ka piemēram ir ļoti, un es tikai dzirdējis, es redzēju, ka ļoti aktīvs instruments, kas veido tādu vecāku domas telpu ir WhatsApp grupas klasēm un vai arī interešu pulciņiem, un ka tā ir tāda auglīga vide tādai konfliktu eskalācijai. Kā tas, es redzu, ka es raisu kaut kāds emocijas, cik tas ir efektīvs instruments, vai kā ar to nākās, ir nācies saskarties ar šo te vecāku iekšējo informācijas, nu, apriti, un pēc tam, vai tad tas viss arī tiek atrisināts, vienkārši no sarunas es atnācu izskaidroties, vai pēc izskaidrojuma pie skolotāja, vai nākās iesaistīties arī citiem, un ja jā, tad kas ir tie cilvēki, un kāds ir tas process jūsu nu, skolā? Nākās arī iesaistīties citiem, jo dažbrīd šī informācija tiek nu, izkropļota dažādā veidā, teiksim, nu, arī vecāku WhatsApp grupiņās, ja, kad Nu, katrs atkal kaut ko savu pieliek, bet, jā, teiksim, pedagogs, nu, klases audzinātājs, kurā klasē ir tas konflikts, nu, nespēj šo te konfliktu atrisināt, protams, nāk klāt administrācija, nāk klāt skolas direktors,
kas ir, nu, kā teiksim, arī varas pārstāvis. Okay. Un tad tas viss tiek, nu, tā saliks pa plauktiņiem. Saki, es jautāšu pēc visu, ko nozīmē nāk klāt un ka netiek galā? Kā tas dzīvē notiek? Vai tas ir ļoti skaidri? Ir kaut kādi kritēriji? Vai tas ir tāds subjektīvs, kādas no iesaistītām pusēm, nezinu, reakcija? Visi mums ir vajadzīgs papildus atbalsts? Vai tas ir, nezinu, pat taisno, ejam pie direktora, jo viņš jau vai viņa varēs? Kā tad tas notiek? Kurā brīdī pasaka kāds vai nolem, ka tas pedagogs netiek galā? Un ko tas vispār īsti nozīmē netiek galā? Tādā konkrētībā. Tu saproti, es tev velku uz tādu konkrētību te pie dzīves, jo tas ir tas, kas mūs interesē. Kā tad ir tā tikšana un kā izpaužās tā netikšana galā un kāda tam ir cena? Nu, ir jautājumi, kurus spēja atbildēt varbūt vairāk. Ir kompetents skolas direktors, ja? Tātad, kurš arī uzņemās atbildību par visu. Un, principā mums skolā ir tāda nu, konfliktu risināšanas, jeb domstarpību risināšanas schēma, kad ja mums rodas konflikts starp skolēniem, tad šo te konfliktu risina pedagogs, kas ir uz vietas. Nu, tad respektīvi, ja tas konflikts ir klasē, tad tas varētu būt arī klases audzinātājs. Un ja, nu, ja ir nepieciešams atbalsts, teiksim, arī sociālais pedagogs, jā, un ja šis konflikts ir, nu, Nu, nespēja izprast, varbūt ir, teiksim, emocionālais fons, kaut kāds īpašāks, tad arī, teiksim, atbalsta personāls piedalās, un tas ir psihologs. Varbūt klasē ir tāds konflikts, kur ir nepieciešama psihologa darbs, un, teiksim, klases audzināšanas stundā tas ir, nu, plānveidīgs, sistemātisks darbs blokā, ja vairākas, teiksim, klases audzināšanas stundas pēc kārtas tiek risināta kaut kāda problēma, vai tur klases saliedēšana, vai tur nu, par kaut kādu tēmu, kas, par ko ir šis konflikts, tiek strādāts. Un, jā, un ir jautājumi, ko atbild administrācija, un jautājumi, ko atbild direktors, bet nevienmēr ir šis te pakāpenības princips darbojas. Ja? Bieži vien arī ir tā, ka vecāki nāk pie direktora uzreiz, ja? Jo direktors varēs palīdzēt, noskaidrot, ja? Jo viņš ir tā kā, nu, atbildīgs par visu skolu, viņam ir lielāka vara. Ja? Tā vara tomēr tā kā kaut kādā veidā gan biedē, gan arī liekas, kad ir atslēga, ja, kaut kādām situācijām. Es domāju, ka jā. Situācijām. Es domāju, ka jā. Arī tā. Un ir arī bijuši gadījumi pieredzē, ka atnāk vecāki, nu, diezgan varbūt agresīvi, tā varētu teikt. Un tad, kad tu izskaidro situāciju, tad viss nomierinās un paliek principā tā kā, Nu, par draugiem var paliek arī, nu, teiksim, ja atnāk. Tad, kad ir bijis. Un viss. Un bieži vien atnāk. Manuprāt, arī, es, teiksim, šodien domāju tā, ka atnāk vecāki un ka dažiem varbūt vajag vienkārši izrunāties, parunāt par kaut ko. Kādas tēmas, nu, kas ir jānoskaidro tādā veidā, izrunāties arī. Tad iespēja izrunāties ir tā, ko viņi gūst gan atot tiekot līdz direktoram vai arī tajā plašākajā kādā sarunā ar audzinātāju un citiem iesaistītiem atbalsta pedagogiem tavā pieredzē, ja? Nu, manā pieredze arī pie manis ir nākuši tā kā un ir izsināti jautājumi tā. Nu, labi, mums ir direktors, ejam pie direktora. Mēs pirms diskusijas pārunājot smējāmies to, ka manā skolas atmiņās nu, tā kā frāze, ejam pie direktora, pilnīgi noteikti neviesa tādu pacilājošu un cerīgu sajūtu. Nekā man tur daudz bija jāstaigā, bet tomēr tur kaut kāda bijība un īstenībā vairāk varbūt pat baiļu sajūta vai respekts bija. Nu tad, Kārli, kā ir, kad iet pie direktora, pie tevis, tava loma domstarpību risināšanā un vai vispār tas nāk, to nākās īstenot savā skolas vidē un vai tu vari arī identificēt kādus citus konfliktu cēloņus vai rokrakstus, kurus līdzās tam, ko Ilze jau minēja? Man laikam tāpatās, kā tev šī frāze, ejam pie direktora, ir kaut kur iespiedusies atmiņā, ka kaut kas slikts, un tāpēc es cenšos
viņus tā salaust. Un es ceru, ka tie skolēni, kas mācās mūsu skolā, šo frāzi tā neuztver. Un mana loma tajā konfliktu risināšanā vairāk ir tas, ka man ir varbūt laiks vairāk ko veltīt skolēniem. Ja skolotājam ir jāsādā ar vairākiem skolēniem, un viņš redz, ka tur izceļās konflikts, kas prasa ilgāku risināšanas laiku, jo nered tā varbūt vesela diena, varbūt arī vairākas dienas, kad saprast, kas ir noticis un izrunāties tā, lai tiešām izprastu viens otru un varētu veiksmīgi sadarboties. Tad nu, mūsu skolā ir sanācis tā kā viņa ir neliela, tad es esmu uzņēmies to lomu. Ja notiek konflikts un viņu nevar atrisināt uzreiz, tad es esmu tas, kurš varbūt dara tādu darbu, ko tu dari ikdienā, kā būt kā mediatoram starp šiem cilvēkiem, palīdzēt izrunāties un saprast vienam otru labāk. Tā kā es ceru, mani skolēni neteiks, ejam pie direktora ar bailēm, bet vienkārši jāaiziet pie direktora, viņš palīdzēs mūs izrunāties. Es ceru, ka būs tā. Un kādi tad ir tie, nu, tie jautājumi vai tās domstarpības, ar kurām skolēni nāk pie tevis, ja viņi nāk? Nu, skolēni... Un tad, kad viņi... Un pīstnībā, jā, ja viņi nāk, jo arī ar šo sarunu gatavojoties, jaunieši grib ātrāk tos konflikts aizmirst, nepārāk viņi grib viņos kavēties un par viņiem reflektēt. Vismaz tā ir mana pieredze. Tieši tā arī ir. Nu, neviens... Labi. Nevar teikt neviens. Ļoti retos gadījumos, un tas ir bijis manā praksē varbūt viens, divi gadījumi, kad skolēni, kas ir sestā klase, kas mūsu skolā ir vecākā klase, proaktīvi paši nāk pie manis un saka, mums vajag palīdzēt atrisināt konfliktu. Un tad man liekas tā kā, nekas labāks nevar notikt. Jā, bet... Sasildi sirdi, viņš to saka. Parasti jau tas ir kaut kas tāds, kas notiek. Viņi ir dusmīgi viens uz otru, ja tas konflikts ir skolēnu starpā. Viņi ir dusmīgi viens uz otru, un viņi negrib būt vēl blakus un runāties. Un tad varbūt es esmu aprunājos ar katru atsevišķi, lai ļautu izstāstīt vārdos to, kas viņus satrauc, un tad mēs sanākam atkal kopā trietā. Nu, tie ir pārstājot, ir konflikts ar bērniem, jo nu, tā ir ikdiena. Viņi mācās arī kā sadzīvot. Un tā, man liekas, skolas uzdevums būtisks ir arī iemācīt sarunāties tad, kad mēs nedomājam līdzīgi, kad mums ir atšķirīgi viedokļi. Tad, nu, atsevišķi priekšmet nevajag veidot konfliktu vadīšanu, bet no skolas uzdevums ir to iemācīt. Jo es gribētu, lai no skolas iznāk cilvēks, kurš saskaroties ar atšķirīgu viedokli, nevis sakliedz vai uzšauj, un aiziet prom, bet spēj izstāstīt, kas viņam nepatika un palūgt, kas tad otram būtu tas, ko vajadzētu izdarīt, lai nu, viņi varētu veiksmīgi sadarboties. Tas būtu mans mērķis. Mēs dalam vienu sapni šajā ziņā. Saki, tagad Dace, mēs tikko dzirdējām par Kārļa mērķi, nu, kā no skolas direktora perspektīvas, domājot par šo Montessori skolu, ka bērni savā mācību procesā un pieredzē gūtu īstenībā nu, prasmi, spēju, tas, ko es dzirdēju, saprasties, sadarboties, drošiņ, sadzīvot un sadzīvot tad, kad tīpaši viņi nav uz viena viļņa vai viņiem ir atšķirīgas domas viņiem par to, kā vajadzētu kādu situāciju, nezinu, kā rīkoties vai kā risināt kādu nezinu, projektu jautājumu vai sadarbību grupā. Kā tev šķiet, nu, tā ar savu, novērojot un piedaloties savu bērnu skološanas procesā, kā veicās citām skolām vai tavā pieredzē skolā ar šo te gatavošanu, sadzīvošanai, sadarbībai un savstarpējai sapratnes izkopšanai savā vidū skolēniem? Nu, es teikšu tā, ka tā pieredze man ir ar nu, lielu skolēnu plūsmu valsts skolā un diviem lielajiem bērniem. Un es apzināti trešo jaunāko meitiņu izvēlējos sūtīt uz Montessori skolu. Pirmkārt, arī patīk tā nu, filozofija un tas, ka arī ka tā skola ir mazāka. Man ir bijuši pāris nu, negatīvi piemēri tieši tajā ar lieliem bērniem, tieši konflikta situācijās, kad
kad es varu secināt, ka tās valsts skolās nu, nav tāda kaut kāda reglamenta vai kaut kāda, kā Ilze teica, metodoloģija, kā risināt kaut kādas situācijas. Un tas ļoti lielā mērā ir atkarīgs tā kāds klases audzinātājs, vai paveicās vai nepaveicās. Ļoti svarīgi ir vecākiem vienmēr atbalstīt savu bērnu. Bet, nu, tiksim tā, tie, mans tas viedoklis, ka tajās valsts skolās, tīpaši lielajās, tie bērni ir iemesti kā tādā haizivu dīķī, un tad viņi kā māk tā peld, un labi, ja ir klases audzinātājs ar empātiju, kurš vēlas atrisināt uzreiz kaut ko, vai arī nepaveicās, un tad ir vecākiem jāiesaistās. Manā gadījumā man bija ar meitu gadījums, ka klases audzinātāja vienkārši izvēlās taktiku, kā ir kaut kāds konflikts, tā viņa saslimst, pazūda. Un tad vienkārši tad ir jātiek galā pašiem. Es tev gribu uzdot vēl jautājumus, bet pirms es uzdodu jautājumus, es gribu skatītājiem, tie, kas ir pie ekrāniem ar austiņām un dara visu kaut ko, varbūt jau gatavojās piekdienas vakaram, jūs varat savus jautājumus, savus komentārus iesūtīt, izmantojot vietnes lido.com, kur kods ir miera sarunas. Un tie jautājumi man parādīsies, un šos jautājumus tad mēs pacelsim un uzrunāsim mums atvēlētajā laikā vai arī dzen pēc tam komentāros pie šī pasākuma Facebookā. Tu minēji, tev ir negatīva pieredze un iesāki ar to, ka viena konflikta situācija, kurā audzinātājs tātad, varētu teikt, apzināti, neapzināti, bet nu, izstājās no tās konkrētās spēles laukuma vai tās situācijas. Un tad tev bija sajūta vai tev tu bija lēmums no tavas puses, kad vecākam ir jārīkojās, jo kādēļ bija tavuprāt jārīkojās? Tur nebija, vai tur nebija neviena cita, kā tad viņi tika risināti, vai kāda bija tā rīcība tavu kā vecāka? Nu, šis konkrētais gadījums turbūt jāpastāsta konkrētā, kad bija saistīts ar vardarbību, diemžēl, kad manai meitai visas klases priekšā, gaidot stundu, viens klases biedrs pienāca un visu klātbūtnē iespēra. Un izrādās, ka pirms tam viņam bija vēl viens cits puisis samaksājis par to naudu, lai to izdara. Un neviens nereaģēja un neaizstāvēja viņu, un viņa arī bija sāpīgi. Un vienkārši bija tāda ļoti nepatīkama situācija, un tas kādā veidā tās nu, skolā to risināja, ka aizveda meitu pie māsiņas un pie psiholoģis, un viņai vēl bija jāraksta paskaidrojums, kaut gan viņa bija cietusī, kāpēc viņai liekas, kāpēc tas puika viņai spēra, un tas man liekas nu, pilnīgi absurdi. Un tad es zvanīju klases audzinātāju un jautāju, kā šo situāciju atrisināt, nu, ka vajadzētu iesaistīt šies abas puišu mātes, gan pasūtītāja, gan izpildītāja. Dzirdi un, juristi tādā valstī. Es kriminālu procesu. Profesionālais tāds termīns, bet nu, tieši šajā situācijā bija pasūtītājs, jā, kurš samaksāja naudu, un izpildītājs, kurš gāja un spēra. Un klases audzinātāja vienkārši neiesaistījās šajā situācijā, un tad man bija jārisina ar šo puišu mātēm tad tālāk šis konflikts. Kā jūs to darījāt? Nu, mēs to darījām ar elektroniskajiem komunikācijas līdzekļiem. Nē, WhatsApp grupā nē, tā ir vēl viena atsevišķa tēma, kurai var vēl stundu veltīt. Tas ir ļoti interesants fenomens WhatsApp grupas vecāku. Nākamā tēma Lampas festivālam. Jā, tas man patīk ļoti. Tā Montessori skolā mums nav WhatsApp grupa mazajai meitiņai, un uzreiz ir kaut kā vieglāk dzīvot. Jo tajās WhatsApp grupās tur ir nu, šausmu lietas, kas tur notiek. Es nezinu, kāpēc es tieši... Es drīkstu papildināt tev.
Mums ir WhatsApp grupa, bet tāda, kurā tikai skolotāji var ielikt ziņas. Varbūt tas tāds pusceļš starp to, kas ir tev. Jā, nu, mums ir e-pasti, kur, piemēram, direktori ir ļoti aktīva, un arī nu, skolotājs sazinās pat tiešo ar katru vecāku, un tas man tas komunikācijas līdzeklis patīk daudz labāk, jā. Un par to konfliktu situāciju toreiz, nu jā, bija tā, ka es pati visu risināju, un teiksim tā, no skolas puses nebija nekāda palīdzība. Vai skola zināja par to, vai kāds ir, vai ir instruments kā, nu, ar skolu, saprotot skolas, tā kā cits atbalsta, nu, personāls vai administrācija, kā var uzzināt, kad ir šāda situācija, kurā būtu vajadzīgs iesaistīties? Man nebija zināms, nu, tur reglaments, kā ir jābūt. Es vienkārši zinu no savas meitas stāstītā, un es apvienojos arī klases biedrenēm, tā kā ar lieciniekiem, jā, kas tur īsti notika. Un man tā kā, nu, iztrūka kaut kāda tāda strukturēta metodoloģiska rīcība, kad vajadzēja, man liekas, nu, vai ja tā nebija klases audzinātāja, tobrīd bija slima, ja, labi, visādāk gadās, kādam bija jāuzņemās, vai nu, psihologam, skolas, vai sociālam pedagogam, un visas šīs puses jāuzaicina un jāizrunā, jo tas ir, man liekas, vienīgais veids, kā vispār var noskaidrot kaut kādu objektīvo patiesību pirmkārt, un arī risināt kaut kādu šādu konfliktu situāciju, uzklausot visas puses un... Un, jā, tas ir tas vienīgais risinājums, kas šajā gadījumā nenotika, un tad es uzņēmos to nu, visu darīt pati un risināju šo jautājumu ar šim puišu mātēm. Tas piemērs, ko tu mini, viņš nu, sasaucās varbūt tā pašos pamatos ar, nu, ar situācijām, kas nonāk, nu, kas ir zem krimināla procesa, tad, ja mēs varētu runāt par tādu nu, pārdarījumu, ko mēs saucam, jau, kur ir kaut kāds nu, ritīgs pārdarījums un vardarbība, un uz ko es šeit velku, tad mums ir dažādi veidi, kā mēs varam atbildēt uz pārdarījumu vai nu skatīties, kurš ir vainīgais un kurš tad jāzauc pie atbildības vai uzdot jautājumu, kā tas ir ar šo caur atjaunošā taisnīguma pieeju un mēķi, kas tad notika, kā mēs varam šo situāciju nu, risināt, lai dziedinātu visas iesaistītās puses, jo tur jau no tās situācijas, varat teikt, cieta un to pieredzēja, ne jau tikai tava meita, to pieredzēja vismā visa klase un viņa neiesaistījās kaut kādu iemeslu pēc. Tur ir arī tad, šie te puiši iesaistītie dažādās attiecībās un arī viņu stāsti un viņiem arī šī pieredze kaut kādu iespēju ir atstājusi. Vai tavuprāt, nu, tā arī tas tavs mēģinājums iesaistīt māmas un tā jūs kaut kāda veida komunikācija, vai tā vai tā sasniedz to mērķi, ko tu gribēji, un kas tas bija pa mērķi, ko tu gribēji sasniegt īstenībā? Nu, tādu mērķi vienu nosaukt, tad tas galvenais būtu, lai nu, nekas tāds neatkārtotos pirmkārt un otrkārt, lai būtu līdzietība no klases biedru puses, jo, nu, tā, ka publiski visu klātbūtnē vienam dara pāri un pārējie neko neiesaistās un nepalīdz un neaptur, jā, nu, šo varmāku, tas man likās galīgi nav okay. Un nu, jā, tā situācija, nu, līdz galam netika atrisināta, jo es toreiz arī Ilze pie tevis vērsos tieši nu, kā pie profesionāli šīs jomas, un mēs pat bijām sarunājuši, ka varbūt varētu uztaisīt kaut kādu nodarbību klasei tieši nu, par šo situāciju un nevardarbīgu konfliktu risināšanu. Bet toreiz sanāca vienkārši tāds taimings, ka tuvojās Ziemassvētki, ka tas notika decembra vidū, un tā ir arī, nu, kā tu saki, ka šo konfliktu pēc iespējas ātrāk gribas aizmirst. Jo nāk taču Ziemassvētki. Un nāk arī Ziemassvētki un brīvlaiks, un tas toreiz palika gaisā karājoties. Tad man īsti, nu, tas nepatika, ka tas nebija novest līdz kaut kādam loģiskam iznākumam.
Un tad tas risinājums būtu bijis vajadzīgs visai klasei. Tā kā vēlreiz, man liekas, pārunā to situāciju, kas notika, jābūt līdzcietīgiem pret cilvēkiem, nu, ne tikai klases biedriem, bet nu, vispār, lai mēs arī, nu, kā sabiedrība būtu arī labāki. Mm-hmm. Un tā kā tā situācija netika līdz galam atrisināta, bet bija tikai pārunas ar abu puišu mamām. Un tas arī bija ļoti interesanti, tā uztvere, ka tā izpildītāja mamma ļoti pārdzīvoja šo gadījumu ar meitu un lika nest uz skolu puķes un konfektes un atvainoties un sūtīja puiku pie psihologa katru nedēļu, kas man likās jau pat bišķi pat pārspīlēti. Un savukārt tā pasūtītāja mamma bija ļoti agresīva. Un bez mazvēl man meita pati bija vainīga pie tā. Nu, tas bija uzreiz tāds uzbrukums momentā, un man pietrūka šajā visā situācijā, jā, kaut kāds tas vidutājs, neitrālais, jo skaidrs, ka es biju iesaistīta emocionāli, es to visu pārdzīvoju, tas ir mans bērns, bet man pietrūka, nu, pēram tāds direktors kā Kārlis, jā, kur būtu uzaicinājis visus mūs trietā un uzklausīt visu pušu viedokli. Un, man liekas, būtu pieticis, jā, ar atvainošanos no abiem diviem puišiem un kaut kādu sarunu ar klasi visu izrunāt. Notika tā un tā, un tas nav okay, un ka būtu jādara būt tā un tā. Tā kā, nu, dzīvojam un mācamies. Jā, tas, par ko tu runājam, par to klases iesaistīšanu un tādu, nu, atbildības dalīšanu un empātijas nu, pieredzi caur to, ka mums ir jāsadzird īstenībā un jāierauga un jāiegūst, jāatīst sevī gana drosmes, lai es varētu pateikt īstenībā, ko man nodarīja tas vai kā es jutos un īstenībā, kas man ir vajadzīgs. Kā ir ar skolotājiem? Tad gribu pajautāt, nu, kā jums šeit, cik, un, protams, tas ir jūsu subjektīvās pieredzes, cik skolotāji ir, nu, gatavi un arī, nu, spēj runāt par savām vajadzībām, jo, un savām vajadzībām un par to, kā viņi jūtās, un vai tās attiecības ar skolēniem to, nu, tā kā pieļauj, jo ir cilvēki, kas skolas vidu uztver kā ļoti hierarhisku un ir ļoti svarīga kaut kāda tā subordinācija. Ir savukārt šī te nevardarbīgās komunikācijas un dzīvi bagātinošās izglītības pieeja, kur mēs runājam, ka skolā ir jākļūst par cieņu, ka tā ir cieņpilna vida partnerībām, partnerattiecībām tarp skolotāju un bērnu un vecākiem. Un šī ideja par partnerattiecībām vai tāda partnerība cieņpilna ir, izklausās jau skaisti, bet viņi arī paredz, zinām, varas dalīšanu. Tad kā ir skolotāja tā spēja un gribēšana un varēšana savā ziņā atkailināties, nonākt tādās vienotās līdzvērtīgās attiecībās ar bērniem, vai viņi saņem gana daudz atbalstu, jeb tā ir vieta, rūme, kur viss ir, tur izaicinājumi nav. Kārli, Ilze, es uz jums abiem skatos. Jums ir dažādas pieredzes ar skolotāju. Droši vien skolotāju tas pulks ir arī atšķirīgs, gan apjoma, gan varbūt pieredzes ziņā. Es, pirmais, kas man ienāca prātā, klausoties tavu jautājumu, droši vien ir, ja mēs runājam par tādu atkalināšanos vai nodzīšanu, ka man kaut kas nesanāk, tas nav tikai skolotāju jautājums. Nē, es nesaku, es skaļi to nesaku, es pie sevis tā padomāju, bet, nu, es izsveru, kāds varētu būt tajā mirklī labākais risinājums, pat neprasot palīdzību neiet uz priekšu. Tā kā viens ir vispār tāda prasme palūkt palīdzību, kad vajag, nevis aizstāvēt savu viedokli. Un otra lieta, ko es domāju, nevienmēr to skolotājs var atļauties, jo skolotājiem tomēr, viņam ir cieņpilnas attiecības ar skolēnu, bet viņš nevar, teiksim, tādu
konfliktējošu skolēnu priekšā vienmēr nolaist galvu un teikt, ka es tiešām nezinu, palīdz man ko darīt. Dažreiz viņam ir jāieņem tas stingrā nostāja. Tur ir tas balanss starp disciplīnu un tādu mīlestību. Nu, tu mīli to bērnu, bet tev arī jābūt stingram. Un dažreiz tu vari atļauties būt tāds atklāts, bet dažreiz tev jābūt arī... Man kolēģi ļoti labi to formulē, ka skolotāja uzdevums ir norādīt tās robežas, kas ir labi slikti, kā tilta margas, lai bērns pār to tiltu var pāriet. Nu, tad mums ir jādod gan tas stingrais, gan tas labais, bet dažreiz, esot stingrs, to arī tā kā provocē konfliktu, uzspiežot kaut ko. Nu, konflikta eskalācija vai provocēšana vienmēr ir negatīva. Viņa ir arī vai ne, ir šīs te stratēģijas izvairīties vispār no konflikta, runāt par viņu, nesāt sevī kaut kādu kamolu kaklā, un ka tas briest un savā ziņā kaut kādas robežas vai kādas skaidri noteikumi, kurus kāds uztur, var veicināt nu, tās situācijas izgaismošanu, un ka viņa beigās tomēr ir jārisina. Un savā ziņā tad ir tas attīstības scenārijs, ka mēs varam uzzināt, kādas vajadzības ir tev kā skolotājam, kādas vajadzības ir man kā skolniekam, kādas vajadzības ir vecākiem, un tas ir savstarpēji bagātinošs scenārijs tādā labā izpildījumā, ja tur nav aizsardzība un uzbrukums. Ilze, kā ar tavu novērojumu skolotājiem un viņu, jā, viņu spēju būt nu, līdzās un miedarbībā ar skolāniem ārpus šīs te uzbrukumā aizsardzības, tādas pievilkšanās spēka, ko var ļoti daudz novērot, droši vien mēs katrs savās dzīves pieredzēst arī? Es gribētu teikt, ka mums arī notiek, laikam tāds, ir nepieciešams tas atbalsts arī, bieži vien. Nu, viens otram pedagogu starpā arī, ja, un ir arī, teiksim, nu, arī, protams, es organizēju arī kaut kādas atbalsts, kas ir ārpus, kur pedagogs, jo pedagogam bieži vien, man liekas, ir tas uz tās izdegšanas sliekšņa, tas izdegšanas sindroms varētu. Un tad ir nepieciešams atbalsts, ir nepieciešams arī pedagogam izrunāties, jo viņš risinot tās problēmas, saņem atbalstus varbūt no saviem kolēģiem, bet arī viņam ir nepieciešams nu, tāds profesionālais atbalsts bieži vien. Un tad es arī pieaicinu nu, psihologu, un mums ir iepriekš bijis arī tā, ka mums bijis projekti par iecietību, kur arī pedagogi varētu nu, trenē savu iecietību. Arī pedagogiem tiek piedāvāts nu, tādas terapijas, mākslas terapija, kur viņi var nu, tā kā nedaudz atbrīvoties, noņemt to savu spriedzi, jo nu, konfliktus risinot mums ir kaut kāds emocionālais fons, kas bieži vien arī traucē nu, atrisināt tā konstruktīvi to konfliktu. Un tad tu runā šeit par tādu pedagoga, vai tā ir pedagoga atbildība saprast, kurā brīdī īstenībā, nu, man vajadzīgs ir atbalsts īstenībā, mani ir, mans, nu, tā kā mani iekšējā emocionālā pasaule ir tik piesātināta, ka es tādu ar vēsu prātu un droši un pārliecinoši navigēt caur šīm te domstarpības situācijām, nespēju pats kļūst sprādzienu bīstams. Diemžēl ir tā, jā, bieži vien, nu, tas... Gan sociālais kaut kāds iespējas, gan arī kaut kāda fiziskā vide, ja, kas noēt pedagogam tos spēkus, spēju. Ja, un tāpēc pedagogiem arī vajadzīgs atbalsts un izrunāšanās, lai nu, tā kā restartētos. Mm-hmm. Un spētu atrisināt tos konfliktus un palīdzētu arī skolēniem. Jo man nu, līdzīgi, es gribētu teikt tā kā Kārlim, ja, ka tā izrunāšanās, savā noskaidrošana, visu pušu viedokļu uzklausīšana, un pēc tam arī nu, tā pieredze ir jāsniec tiem skolēniem, lai viņi redz. Un tas, man liekas, mūsu skolā arī nu, ļoti jauki, ka mēs pēc tam iesaistam to psihologu, un ka viņš strādā ar to klasi, ar to konfliktu, kas... Nu, parāda skolēniem, kādā veidā tad varētu risināt tos konfliktus.
tas, ko es dzirdu par daudz par tādiem papildus resursiem, jo nu, manā darbā ir tādas divas nu, kvalitātes, kas ir bezgalu svarīgas. Tā ir neutralitāte un empātija spēja iekāpt otra kurpēs vai visu kurpēs, nenosodot, cenšoties izprast, kas tad tur notika, kas ir tas, kas tev ir svarīgi, ko tu centies aizstāvēt, kā tu jūties. Un šīs prasmes, nu, viņas skaisti skan. Es teikšu personīgās pieredzes, viņas ir ļoti grūti nu, tā kā pamanīt, kad es viņās neesmu. Un tas prasa nu, lielu treniņu un tādu ikdienas arī skarbu nu, patiesības mirkļus ar sevi. Kā ar to neutralitātes nodrošināšanu, ar to uzticības klātbūtni un atbalstu vecākiem. Es saprotu, ka tavā piemērā, nu, tu nejūties ar meitas gadījumā atrast kaut kur bez tās atzinātais, tu tā kā nebija gatava un nejūties tajā skolā. Bet izskan vairāk kārt gan par pedagogiem, par šo sociālo pedagogu kā tādu atbalsta instrumentu. Es saprotu, viņš varbūt atbalsta instruments visām iesaistītām pusēm un arī skolu psihologu. Vai ir kaut kāda pieredze, ko, nu, un es pat laikam, nu, varētu teikt, es ar tevi iepriekš runājot, es dzirdēju, ka tev ir arī pieredze, kas arī nav visai pozitīva, bet varbūt, ka viņa ir pozitīva to, ka viņai ir lielisks, nu, tā kā secinājumi un mācība kaut kādas atziņas, vai tu var padalīties ar savu pieredzi, sadarbojoties, nu, mēģinot sadarboties ar atbalsta personālu šiem te cilvēkiem, kas ir skolas ideja bez audzinātājiem? Nu, tā sadarbība, nu, es negribu izklausīties pārāk negatīva, bet man tā nu, sadarbība ir sanākusi vislabāk ar direktori skolas, kas iesaistījās nu, tā kā tā neatkarīgs kā tiesnesis arī vienā citā problēma situācijā. Un ar sociālajiem pedagogiem man, diemžēl, ir tāda, nu, negatīva pieredze, vismaz mana personīgā. Kaut gan es zinu, ka viņam ļoti cēls ir tas mērķis. Es esmu lasījusi arī viņa darbības principus, viņiem ir arī asociācija. Bet man tā, nu, tā pieredze ir nu, ar lieliem bērniem tāda neuz sadarbību vērsta saistībā ar vecākiem. Varbūt mēs, tas, kas mani interesē, varbūt tieši no tāda no tā procesa, no tās pieredzes, kas ir tas, kas iztrūka vai kas būtu bijis vēlams un kam vērst uzmanību. Uz ko vērst uzmanību, tad, ja nu, mēs domājam par to, kā to procesu nu, neefektīvo pusi. Kas ir tas, kas iztrūka tajā sadarbībā? Kas tev liek viņu raksturot kā ne, priekš tevis ne pozitīvi? Vienkārši tā konkrētā situācijā sociālā pedagoģe nostājās uzreiz, nu, viņa bija viedoklis un vainīgais, un vispār otra puse vispār netika uzklausīta, un pat tā situācija eskalējās tā, ka šī pedagoģe sagatavoja sūdzību uzreiz valsts policijai, tā kā iznes to konfliktu momentā ārā no skolas, kas man likās nepieņemami, jo nu, nevajag nest uz āru problēmu uzreiz, bet vajag mēģināt izrunāties iekšienē. Un tas bija diezgan šokējoši. Tas nebija tieši saistīts ar manu bērnu, bet ar manu dēlu labāko draugu, kuras vienkārši iesaistījos arī nu, kā juriste. Mm-hmm. Un es negāju to sociālās pedagoģis ceļu un nenesu uzreiz to uz izglītības, to kvalitātes saturu centru, jā, rakstīt param sūdzību par viņu, bet mēs to jautājumu nu, atrisinājām direktoras kabinetā. Mm-hmm. Tā kā, tad tu izvēlējies iet un runāt, bet saskāries ar to, ka tā kā tiek ieslēgta tāda varas, nu, jā, šajā gadījumā mehānisms. Bija absolūti tāda varas mehānisms uzreiz sūdzēties policijā. Mm. Un ar to savu vienīgo patieso versiju, it kā neuzklausot vispār otras puses argumentus un viedokli. Mm. Tā neuzklausīšana un neiekļaušana kaut kādā, nu, teicam, domstarpību risināšanā.
es to arī saskaros, kā tādu vienu no pazīmēm, kas bieži vien ir ko konfliktu eskalējušas dažādās situācijās. Un nevienmēr tie iemesli tur ir nu, tādi apzināti. Dažreiz tie iemesli ir nu, tādi, varbūt pat, es neteicu, ka šajā gadījumā, bet dažreiz viņi ir tādi, nu, kad es tā kā izdarīšu labāk kaut ko es varu, un tad jau tad mēs būsim tuvāk pie risinājuma. Vai kāda ir tā kā pārējo jūsu pieredze par varbūt tādām, ko jūs teikt, tiešām šādi no savas pieredzes, saprotu, šādi darīt nevajag. Šis neveicina tādu efektīvu, konstruktīvu konfliktu risināšanu, kas varētu vērst, nu tā teikt, mūs pie tāda dzīvot spējīga risinājuma novest ātrāk. Vai ir vai jūs varat reflektēt uz to? Man ir uzreiz viena ideja, kas nāk prātā. Mums noteikti nevajag iet ar gatavu risinājumu, kad ir problēma. Nu, vai mūsuprāt problēma, jo nu, tas konkrētais piemērs varētu būt tāds, ka vecāks redz, ka kaut kas nav labi ar viņu bērnu, un viņš labu gribot ir izdomājis, kas tad būtu jādara, un ar savu ideju nāk nevis pie pedagoga tā kā aprunāties, bet pateikt, kas būtu pedagogam jādara, nu, ar savu risinājumu. Es vienmēr domāju, ka labāk šī gadījumā ir atcerēties, ka man it kā ir viens risinājums, bet vispirms sākt ar jautājumu, ko pedagogs iesaka, un tad sarunas laikā arī varbūt pieminēt savu risinājumu. Tā kā nākt ar jautājumu, nevis ar risinājumu. Tas palīdzētu izvairīties no milzuma daudz konfliktiem, jo nu, tie pedagogi, kā jūs teicu, riktīgi rukā, viņi tur ir ar visu sirdi un dvēseli, katru dienu domā, kā izdarīt to labāko, un nāk ar jau vēl vienu norādījumu, kas viņam vēl būtu jādara. Kaut gan varbūt viņam ir vēl piecas idejas no pieredzes, ko viņš tajā mirklī varētu izdarīt, lai palīdzētu šim bērnam. Tas būtu viens. Ilze, tev ir kas piebilstams par kādiem, varbūt kā nevajag darīt, kas tiešām nav strādājis, kalpojis labi. Es piekrītu Kārlim, es šodien mēs taisni arī par to runājam, kad atnāk vecāki un viņi zina, nu, labāk, kā vajag risināt, ja? Neuzklausot, nu, tad neuzklausot, neaprunājoties, nevienojoties, konstruktīvi varbūt, jā, konstruktīvi neizrisinot šo te situāciju. Ar konstruktīvu, ja es tā saprotu, ka te būtu tā kā, es nāku ar sarunu, iniciatīvu, ka mums ir šāda situācija, es gribu atrast kopīgu risinājumu, kāds ir tavs domas, kā jūs redzat šo situāciju, un ka tas risinājums top sadarbībā, nevis tāda vienas puses pārliecināšanā. Jā, jo principā skolas princips ir tas trīstūris sadarbība – skola, vecāks un skolēns. Es vēl piepildīšu, ka tās attiecības, es nedomāju, ka tās ir vienvirziena no vecāku skolotāju. Arī skolotājiem ir tieši pats princips uz ārpusi, ka es nevaru iet ģimenē un teikt, kas ģimenē jādara, nezinu, lai tas bērns reiz būtu paklausīgs. Nu tā nevar iet. Var teikt, es redzu, ka mums ir grūtības dažreiz riktīgi nokoncentrēties darbam. Kas jums palīdz mājās? Nu tā kā uzzināt. Un tad varbūt tās atklājas vēl kaut kas, ko es varu iedot. Tā kā jautājums pirms risinājuma piedāvāšanas, tas man liekas, tik daudz jau noņem nost nevajadzīgu konfliktu un atver durvis sarunām. Tas nozīmē to, ka, lai es varētu uzdot šo jautājumu, un manī būtu tāda spēja un drosme uzdot to jautājumu, pirms jau gatavs atbildi un risinājums, man ir jājūtās pietiekami, nu tā droši un jābūt savstarpējai, nu savā ziņā kādam uzticības laukam, lai to atļautos. Jo nedrošāk es jūtos, jo man tā aizsardzība vai nu, tā kā gatavošanās cīņai būs nu, dabiskāka izvēle. Es skatos, ka mums ir jautājumi, un par to vēl vienas attiecību nogrieznis, kuram mēs neesam pieskārušies, ir attiecības starp skolotājiem un skolas administrāciju, kas droši vien tādās lielākās un hierarhiskākās struktūrās būtu nu, varbūt pat aktuālāks, bet iespējams, kad arī, nu, arī pat varbūt mazākā skolā. Kā rīkoties, un tas jautājums ir tā par to, kā rīkoties situācijā, ja skolas vadība īsteno mobingu pret skolotājiem, kā rezultātā ir skolotāja, kur aiziet no darba. Un šo jautājumu varbūt arī pārfrāzēt vai papildināt ar to, ka, ko tad mēs saprotam ar šo
mobbingu, vai kā mēs saprotam, ka tā ir nu, kaut kāda, pieņemsim, ja tas ir nu, konfliktējoša situācija, kur aktīvi skolas vadībā ir nezinu, direktori vai cita administrācijas cilvēki, kas var nu, iziet uz šādu risinājumu, ka skolotājiem ir izvēle tikai aiziet no darba. It kā. Ko jūs, kā jūs varat to komentēt? Vai var iedomāties, nu, tev droši vien grūti ir iekāpt tajā situācijā, bet tomēr šīs te, kur tad skolotāji var ņemt atbalstu tādā situācijā, kur, prūtībā, ir kaut kāda konflikta situācija, kurai, nu, līdz šim iznākums ir šādas varas pārsvars un attiecību izbeigšana. Man liekas, ka šim jautājumam arī var būt daudz versijas, ko mēs nezinām, jo... Protams. Iespējams, direktors grib rīktīgi pacelt mācību sasniegumus, bet šim vecākam konkrētājiem ļoti svarīgi ir tā emocionālā saita, kādu rada skolotājs. Viņam mazāk svarīgi ir tie sasniegumi, bet lai bērns jūtās priecīgs. Un šādā tur neizbēgam rodas konflikta situācija. Nu, ko es ieteiktu, ir droši vien iet vispirms aprunāties ar pašu direktoru un izstāstīt, ko var novērot no malas kā vecāks un kas ir tas, kas satrauc. Ja tas nepalīdz, nu, es nezinu, tad vienmēr ir IKV deceži, bet to es negribu ieteikt nevienam. Jo tas atšifrēt, ko ar to domāju? Nu, kad sūdzība nāk no augšas vai... Nu, piemēram, es risinu kādu konfliktu ar skolotāju ejot pie direktora vai risinu konfliktu ar direktoru ejot pie izglītības departamenta. Nu, neviens cilvēks nejūtīsies forši, ka viņam no augšas spiež un man liekas, ka to situāciju tas nepalīdz atrisināt. Tā ir vispirms saruna. Bet ja šī saruna, nu jā, teikt, ka saruna nav iespējama nu, vai nav mēģināta starp skolotāju un skolas vadību, un tas beidzās ar iešanu prom no darba. Nu, uz to var droši vien, man ir savu komentārs par to, bet kā ilgi tu skaties uz tādu situāciju, kā šķiet, kur tad, nu, kas tad ir tas nu, atbalsts skolotājiem, ja viņi nonāk kaut kādās domstarpībās ar skolas vadību? Jo to es dažādās kurpēs, nu, arī jā. Pati. Nu, kā, teiksim, skolotājs tulko to vārdu mobbings, kas zem tā slēpjas mobbings, ja? Nu, tā ir regulāra tā kā morāla vardarbība pret to skolotāju tad sanāk, ja? Nu, interesanta situācija, ja varētu tā teikt. Un kur var vērsties, tad nu, mums, nu, principā tas ir atbalsts, kur... Tu vari iet pie atbalsta personāla, un tas ir psihologs, kurš, nu, teiksim, uz vietas skolā var tev palīdzēt, kas ir nav direktors vai administrācija, tad neitrāls cilvēks, kurš var mēģināt, nu, ar kuru tu var mēģināt izrunāties un noskaidrot, nu, kas tad ir tas viss, ja. Un, nu, protams, un tur ir jāiet pie direktora, varbūt jārunā, nu, teiksim, tāda, skaidra valoda, ja? Kāpēc tad notiek tas, tāda situācija radusies, kāpēc? Vai tavuprāt skolā esošs darbinieks, psihologs vai sociālais pedagogs, viņam ir svars, kur viņš varētu nodrošināt tādu nu, sarunu domstarpību risināšanu starp skolas vadību, kas ir viņa darba devējs un kolēģi darbinieku. Vai tev šķiet, ka tas ir iespējams? Tu to redzi reāli dzīvē? Es domāju, ka varētu pirmkārt nu, palīdzēt tam pedagogam. Ja? Stiprināt viņu? Stiprināt okay. viņu, jā, stiprināt viņu. Un nu, tādu tiešo sarunu noteikti nevarētu nodrošināt, jo nu, direktors ir darba devējs un pedagogs. Varas pārsvars. Tur ir jā, varas pārsvars, jā, un tad ir jānoskaidro, nu, nu vienkārši jārunā, jāiet uz sarunu nu, par to mobbingu, kāpēc tas notiek tādā veidā. Nu, mana lasot šo jautājumu, man laikam tāds viens nu, komentārs, nu, vai īsē, nezinu šo situāciju, jo tieši tā, jo mūsu vārdiem un tam, kā mēs interpretējam, nu, nosaucam lietas, ir liela nozīme, un mēs varam vienas dažādas situācijas nosaukt, nu, vienu situāciju nosaukt ļoti dažādos vārdos.
Tas ir viens, un tad tā sapratnes vienādošana būtu kāda uzdevums. Un tad šajā gadījumā man radās jautājums, nu tad ir skolas taču kolektīvs, jā, skolas kolektīvs ir skolotāji, vai skolotāji arī viņi ir kopiena, arī, ja mēs runājam tajā gadījumā, arī, kur brīnišķīgs piemērs bija, tad klase skatās, kā tava meita tajā gadījumā tu stāstīji, vai ne, viņai tiek iesparts un neviens neiesaistās, un tas tiek, vai viena epizode, bet nevienam nav, neviens neiesaistās, tad šāda situācija, kur, kā tad rīkojās citi, nu, kā skolotāji, kā viņi iziet uz šo sarunu, lai izprastu, vai sadarbība ir iespējama, vai attiecības ir iespējams, jo, ja tas ir viens skolotājs, ir viena lieta, bet, ja tie ir daudz skolotāji, tas ir kolektīvs, taču tur ir kaut kāda, tā ir daudz lielāka, nu, skaļāka balss, un nevienmēr, laikam vēl viens komentārs no manas puses, nevienmēr aiziet, nu, tā kā no, aiziet no darba, nu, tā arī savā ziņā varbūt izvēle nerisināt konfliktu, jo tev priekšā ir grūta saruna, jo noteikti, ka tā situācija ir izaugusi, nu, kaut kādos, tur ir kaut kāda augsne, ja, tā kā uz līdzenas vietas nekas nenotiek. Tā kā es teiktu, ka būtu, man liekas, dabūt savu atbalstu, lai tiktu vadīta šī grūtā saruna, un tad tomēr arī uzņemties atbildību par to, vai es turpinu tās attiecības transformēt, un vai šāds varas pāris var iespējams līdzsvarot vai ne, tad mana izvēle var arī būt aiziet, un citreiz aiziet no attiecībām ir konstruktīvs risinājums. Kā ar, te mums vēl ir jautājums par to, ja bērns ir audzis un mācījies Montessori vidē, vai nebūs problemātiski saprasties un pēdiņās ar parastajiem bērniem tālākajā dzīves posmā? Te ir daudz vērtējumu. Es domāju, ka mēs varam iet tālāk. Jā, viss būs kārtībā, tie bērni ir tikpat forši bērni kā vispārējā. Ejam pie nākamā jautājuma, jo šis ir temats, par kur es esmu gatavs aizstāvēt, bet tas nav par konfliktu risināšanu. Jā, par to tad spēju. Jo viena no galvenām metodēm, nu vai, teiksim tā, viens no instrumentiem, kas ir pats svarīgākais spējā risināt konfliktus, ir, nu, spēja lietot savu empātiju un ar to lietot pret sevi un pret citiem. Drīkst es, Ilze, redzot, ka mūsu diskusijā palicis maz laika, gribu vienkārši padalīties ar vienu pieredzi no mūsu skolas. Mēs pie tevis ar visiem skolotājiem mācījāmies nevardarbīgo komunikāciju. Un pēc šī te kursa es sapratu, cik es pats slikti spēju aprastīt savas izjūtas. Un lai tādu tā kā uztaisītu špikarīti, es sarakstīju visas cilvēku izjūtas un biju pārsteigt, cik viņas ir daudz. Un es domāju, ne, nu, ja man ir grūti, man jāmācās, bet es arī gribētu iemācīt bērniem. Un mēs uztaisījām tādu grūtu situācijas protokolu, kur ir četri punkti, kad saskaros ar grūtu situāciju, kam es kopā ar bērniem eju cauri un mācu viņiem. Tad pirmais ir, kas notika bez emocijām, nezinu, Jānīts iespēra pa kādam, tas aizskrēja raudāt, vienkārši situācijas apraksts. Vērojums, jā. Jā, otrais solis, tad ir tās izjūtas, kas ir daudz sarakstīts, es cenšos identificēt, kas bija manas izjūtas. Trešais jau grūtāks un ar vecākiem skolēniem. Kas bija mana vajadzība tajā mirklī, jo arī cilvēka vajadzības tajā mirklī, nu, viņas ir tik daudz, un identificēt, kuru tad bija tā, kas man bija vajadzīga, vai tā bija vajadzība pēc drošības, vai vajadzība pēc draudzības, vai vajadzība pēc miera, to arī ir svarīgi spēt identificēt. Un ceturtais solis ir lūgums otram cilvēkam, kur es izsaku lūgumu tad otram cilvēkam, kas man būtu nepieciešams, lai mana vajadzība būtu apmierināta. Un tas grūts situācijas protokols, viņš mums diezgan labi strādā. Es arī viņu esmu mūsu skolas mājaslapā publicējis brīvi, visiem pieejamu, var paskatīties, pielabot, izmantot sev. Tas, man liekas, ir tāds maziņš konkrēts rīks, kas palīdz mums ikdienā konfliktu, un arī man ir līdz aizdomāties, cik es sevi vēl maz pazīstu, jo tās izjūtas parasti zinām, esmu bēdīgs, dusmīgs vai laimīgs, bet to, ka ir vēl... Tas ir daudz, ja parasti ir es jūtos labi vai slikti. Nu jā, labi vai slikti, bet ir vēl tik daudz tas spektrs, ko mēs esam kā cilvēki nodefinējuši vārdos, un to var brīdšķīgi izmantot, lai iepazītu sevi.
Super, tas ir viens devums no tevis. Ilze Dats, domājot par mūsu sarunas noslēgumu, kas būtu varbūt tāda viena ceļamaize konkrēti no savas pieredzes, kā darīt labāk vai savādāk esot konflikta situācijās skolas vidē vai varbūt vispār plašāk, ko tu varētu izcelt? Es teiktu, tas atslēgas vārds ir izrunāšanās un tā neitrālā puse, kur var visi pateikt katrs savu to viedokli. Un kaut kādam risinājumam vienmēr tad ir jābūt. Nu, es pievienošos absolūti Dacei, ka tā ir izrunāšanās pirmkārt. Katras puses viedokļa uzklausīšana, ja? Jo nu, tas ir tas svarīgākais. Un pēc tam risināšana, strādāšana, preventīvais darbs noteikti iepriekš arī. Mm-hmm. Es skatos, mums ir 24 sekundes. Es tad tā kā daudz izskanēju tas vārds par runāšanu un izrunāšanos. Es gribētu uzsvērt to, ka ir bezgalīgi svarīgi tā mūsu spēja apzināties, kādus vārdus mēs lietojam un kā mēs uzturam un vērtējam to, ko mēs dzirdam. Jo vairāk es spēju atkāpties no šīs te vērtēšanas, ka tas ir svarīgi vai nesvarīgi vai mazsvarīgi vai pamatot vai nepamatot, jo atvērtāk ir tā telpa, lai mēs varētu nonākt pie kopīga risinājuma. Paldies!